Re, viss ēters ir te! Liepājas teātrī iestudētā Līnenes skaistumkaroliene ir stāsts par pusmūža sievietes Morīnas un viņas mātes Megas toksiskajām attiecībām. Abas dzīvo nelielā ciematiņā Īrijā, dienas pavadot pārmetumos vienai pret otru. Līdz kādu dienu ciematiņā uzrodas liktenīgais vīrietis Pato, dodot Morīnai patiesu cerību uz laimi. Man tā ir ārkārtīgi interesanta pieredze, ļoti interesanta pieredze. Kaut kas tāds raganiski hananisks, kaut kāds mikslis. Un man joprojām ir interesanti, ja man loma izaicina, lai cik tas būtu grūts process. Es gūstu gandrību no tā. Tas McDonald's pašiem baigi patīk, bet skatītāji ir tā kaut kā baigi dīvaini. Tad nāk, tad nenāk un nesaprot, jāsmējās vai nav jāsmējās. Jo tie joki ir diezgan tādi uz robežas, ka par to var smieties, bet kā tad tu teātrī tā smiesies, ja tu smuki esi saģērbies? Liels izaicinājums nepilns 40 gadus vecam vīrietim iejusties vismaz divreiz vecākas sievietes ādā ir mātes lomas atveidotājam Mārtiņam Kalitam, kuram gan jau iepriekš bijusi pieredze tēlot epizodisku sievietes lomu izrādē Šekspīrs. Ļoti sarežģīti. Ļoti. Nu, pirmkārt, domāšanas atšķirība. Te jau tomēr ir baigais skatuves laiks viņai. Un tas emocionālais kāpums ir daudz augstāks un tas diapazons. Ar šo izrādi arī tika slēgta Liepājas teātra 115. Sezona, uz kuru atskatoties teātra vadītājs Herberts Laukšteins divkārt pieminēja ciparu 9. Ir bijuši 9 jaunie studējumi, kā arī lielākais šīs sezonas iegūms. Teātra trupu papildinājuši 9 jauni Liepājas universitātei aktieru kursi beigušie skatuves mākslinieki. Es lietotu vārdu izaicinošākais iestudējums, tad tie bija grimi. Šo izrādi diezgan interesanti uztvēra gan skatītājs. Ļoti polāri, vai nu no pilnīgas nepatikas līdz pilnīgai sajūsmai. Un tieši tāpat arī teātra kritika. No noraidījuma līdz pilnīgai sajūsmai. Lielākais zaudējums esot bijusi saraustītā sezona. Covida ietekmē slēgtais teātris, krietni ierobežotais skatītāju skaits zālē, kā arī pandēmijas izraisītais domino process, kad viens inficēts aktieris apliprināja vēl virkni citu. Sezona Liepājniekiem noslēdzas tikai nosacīti. Jau augustā gaidāms koncertu uzvedumu cikls Vasaras vakari Liepājas teātrī. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.